Labdien, mīļie! Esiet sveicināti šajā patiešām ārkārtīgi vasarīgajā un karstajā dienā. Trešā svētdiena pēc vasaras svētkiem. Un svinēsim šo dievkalpojumu, iesākot to ar pirmo dziesmu no mūsu dziesmu grāmatām ar numuru 510. Debesu Tēvu mīļi sveicam. Dieva Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Amen. Žēlastība un miers jums no tā, kas bija, kas ir un kas nāk. Kungs, Tu izproti mani visos sīkumos un mani pazīsti. Tu zini, vai es sēdu vai ceļos, Tev ir skaidrs manas domas jau no tālienes. Dievs, varētu teikt, redz mums cauri. Ja mēs mēdzam teikt, ka pazīstam sevi kā savus piecus pirkstus, tad Dievs mūs pazīst vēl labāk. Viņš redz mūsu domas, viņš zina mūsu darbus, un tomēr viņš ļauj mums pašiem izvēlēties savu ceļu. Ko darīt? Dzīvot grēkā, vai nožēlot tos un atgriezties pie viņa. Grēksūda ir pirmais solīts tajā ceļā, lai atgrieztos. Un arī mēs, iesākot šo dievkalpojumu, vienosimies kopīgā grēksūdas lūkšanā, iesākot to ar dziedājumu Es savus grēkus sūdzu.
Lūksim. Visspēcīgais Dievs, sirdsžēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko gan esmu pelnījis Tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā. Bet es tos no sirds nožēloju, un tie man gauži sāp. Un es Tevi lūdzu, Tavas lielās apžēlošanās un Tava mīļā dēla, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūkto ciešanu un nāves dēļ, esi man grēciniekam žēlīgs, piedod man visus manus grēkus, un dod man savas svētā gara spēku, kā varu atgriezties. Ja nu šī ir jūsu visu patiesi grēku sūdzēšana un lūkšana, tad aplieciniet to vienā vārdā sacīdami. Jā. Kad nu jūs savus grēkus nožēlodami ticībā meklējat iepriecinājumu ar mūsu pestītāju Jēzus Kristus nopelnu, no saviem grēkiem gribat atstāties un Dieva svētajam prātam paklausīt, tad uz tādu jūsu grēku sūdzēšanu un lūkšanu kā aicināts un iecelts Dievu vārdu kalps, es jums pasludinu Dievu žēlastību un apliecinu pēc Kunga Jēzus Kristus pavēles, ka visi jūsu grēki jums ir piedoti, Tēva un Dēla un Svētā gara vārdā. Āmen. Tas kungs ir mans patvērums, viņš man izved brīvībā. Es tevi mīlu no visas sirds dziļuma, ak kungs mans stiprums. Tas kungs ir mans akmens kalns, mana pils un mans glābējs, mans stiprais dievs, mans patvērums, uz ko es paļaujos, mans pestīšanas raks un mans vairogs un mans augstais palīgs. Es piesaukšu to kungu, kas augsti teicams, tad es tikšu pestīts no maniem ienaidniekiem. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam. Kā bija sākumā, tā tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen. Tas kungs ir mans patvērums. Viņš mani izveda brīvībā. Kīrie eleison. Kungs, apžēlojies. Kriste, eleison. Kristu, apžēlojies. Kīrie, eleison. Kungs, apžēlojies par mums. Gods Dievam augstībā. Tas kungs ar jums. Lūksim. Dievs,
kas esi sargs tiem, kur cer uz Tevi, valdi pār mums ar Tavu apžēlošanos, lai mēs, Tevis vadīti, dzīves gaitā tā lietojam laicīgos labumus, ka nezaudējam mūžīgos. To lūdzam caur mūsu Kungu, Jēzu Kristu, Tavu dēlu, kas ar Tevi svētā gara vienībā dzīvo un valda, Dievs no mūžības uz mūžību. Āmen. Lūdzu, sēdieties. Šajā rītā uzklausīsim svēto rakstu lasījumu no pravieša Jeremijas grāmatas 20. Nodaļas. Tu mani pierunāji, Kungs, es ļāvos pierunāties. Tu mani pārspēkoji un pievarēji, es biju par izsmieklu cauru dienu, visi par mani ņirdz. Jo, kad es runāju, es kliedzu, spaidu un varas darbi es saucu. Man bija Kunga vārds par kaunu un izsmieklu cauru dienu. Es teicu, viņu vairs neatcerēšos, vairs viņa vārdā nerunāšu. Manā sirdī bija degoša uguns, kaulos man ieslodzīti, knapi turos to valdīt un nevaru. Es dzirdēju daudzas paļas, visapkārt šausmas, apsūdzām, uzrādām viņu. Visi man ļaudis lūko, kad kritīšu. Varbūt viņš pieviļas, un mēs viņu pievarēsim un sariepsim viņam. Bet ar mani ir Kungs kā vadonis spēcīgs, tādēļ klups mani vada vajātāji un nepārspēs mani. Tie paliks kaunā, jo nejēdz, negods tiem mūžīgs. Tas netiks aizmirsts. Pulku Kungs, kas pārbauda taisno, kas redz sirdis un prātus, ļauj, lai es ieraugu, kā tu atriepsies viņiem, tev es uzticu savu lietu. Dziediet Kungam, slavējiet Kungu, jo viņš izglāba nabaga dzīvību no ļaundaru rokas. Tas ir tā Kunga vārds. Pateicība Dievam. Un uzklausīsim svēto rakstu lasījumu no apustuļa Pāvila vēstules romiešiem 6. Nodaļas. Vai paliksim grēkā, lai vairoto žēlastība? Nē, taču. Mēs, kas esam nomiruši grēkam, kā lai mēs vēl dzīvojam tajā? Vai tad jūs nezināt, ka mēs, kas kristīti uz Jēzu Kristu, esam kristīti uz viņa nāvi? Tā mēs kristībā līdz ar viņu esam aprakti nāvē, lai tāpat kā Kristus, kas caur Tēvu godību uzmodināts no mirušajiem, arī mēs staigātu jaunā dzīvē. Ja mēs ar viņu esam savienoti nāves līdzībā, tad būsim ar viņu savienoti arī augšām celšanās līdzībā, zinādam, ka vecais cilvēks mūsos līdz ar viņu ir krustā sists, lai tiktu iznīcināta grēcīgā miesa, tā ka mēs vairs nekalpojam grēkam, jo tas, kas nomirs, ir attaisnots un brīvs no grēka. Ja esam nomiruši līdz ar Kristu, tad ticam, ka arī dzīvosim līdz ar viņu, zinādami, ka no mirušajiem augšām celtais Kristus vairs nemirs. Nāve vairs nevalda pār viņu, jo mirdams, viņš reiz par visām reizēm ir nomiris grēkam, bet dzīvodams, viņš dzīvo Dievam. Tā uzskatiet arī jūs sevi kā mirušus grēkam, bet dzīvus Dievam Jēzu Kristu. Tas ir tā Kunga vārds. Pateicība Dievam. Dievs ir taisns soģis, un viņš mūs ikdienas brīdina.
Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlī, kā to pierakstījis Matejs 10. Nodaļā. Gods tev, kungs! Nebīstieties no tiem, kas miesu nonāvē, bet dvēseli nespēja nonāvēt. Bīstieties vairāk no tā, kas dvēseli un miesu var pazudināt ellē. Vai divus zvirbuļus nepārdod par nieku grasi, un neviens no tiem nekrīt zemē bez jūsu tēva ziņas, bet jums pat visi mati uz galvas ir saskaitīti, tādēļ nebīstieties. Jūs esat vērtīgāki nekā daudz zvirbuļi. Tad nu ikvienu, kas man apliecinās cilvēku priekšā, arī es apliecināšu savu debesu tēvu priekšā, bet kas man nolieks cilvēku priekšā, to arī es noliekšu savu debesu tēvu priekšā. Tas ir tā kunga evaņģēlijs. Slavu tev, Kristu! Mēs turpināsim ar nākamo dziesmu, ar numuru 356 no dziesmu grāmatām Esi, kungs, gaisma. Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Lūksim. Nāc svētais gars, piepildi savu ticīgo sirdis un iededz tajās savus mīlestības uguni. Mēs lūdzam Tevi nāc un svētī mūsu savu vārdu patiesībā, jo Tavs vārds ir un paliek mūžīgi. Un nemainīgi patiesība. Āmen. Lūdzu, sēdieties. Kopš es izlēmu
studēt teoloģiju. Man ir uzdot neskaitām jautājumi par ticību, par Dievu, par dzīvi kopā ar viņu, un ne tikai par manu ticību. Bieži ir jautājuši, kāpēc jūdi, Dieva izredzētā tauta, nepieņēma Jēzu kā savu glābēju, kāpēc jūdi nepieņēma viņu kā Mesiju, kāpēc viņi neticēja tad, un ļoti daudz netic vēl joprojām, ka Jēzus bija tik sen apsolītais un tik ilgi gaidītais pestītais. Un ja tā padomā, šis patiešām ir tāds diezgan dīvains fakts, jo jūdi, Dieva izredzētā tauta, viņiem bija rakstiskas liecības no neskaitāmiem praviešiem un valdniekiem par to, kā nāks viņu glābējs, kā nāks Mesija, un tomēr viņi neticēja. Raksti, kurus mēs pazīstam kā veco derību, desmitiem un man šķiet pat simtiem reižu, nevis vispārināti, bet ļoti konkrēti stāsta par Jēzu Kristu, stāsta par viņu dzīvi, sākot jau ar Dieva apsolījumu Ābramam. Un kungs teica Ābramam, es svētīšu tos, kuri svētīja tevi, bet tos, kuri tevi lādē, es nolādēšu, un tevī tiks svētīti visas dzimtas uz zemes. Dievs Ābramam saka, tevī, tavā dzimumā, tavā pēcnācējā, tavā dzimtā, es došu savu pestīšanu, es došu savu svētību visām tautām. Caur tavu dzimumu es atgriezīšu cilvēku atkal pie sevis. Jēzus piedzimšana, sākot ar Marijas pasludināšanu, ar atklāšanos Dievam, ar Dieva eņģeļu parādīšanos Jāzepam sapnī, ar tautas skaitīšanu, kurai bija jānotiek tieši tajā mirklī, lai Marija nonākt Bētlēm. Pravietis Jesaja, 7. Nodaļa. Tādēļ kungs pats dos mums, jums zīmi, redzi, jaunam kļūs grūta, dzemdēs dēlu, un dos viņam vārdu Imanuēls. Vai tas nav brīnums? Daudzas gadsimtus pirms šī notikuma, caur saviem praviešiem Dievs skaidri un gaiši pateica, kā tam būs notikt, kā Dieva dēlam būs nākt pasaulē. Es jau pieminēju tautas skaitīšanu, kura tajā laikā bija izsludināta, un Marija kopā ar Jāzepu nonāk Bētlemē. Maza pilsētiņa Jeruzalemes piepilsēta, kur visā jūdu vēsturē ir zinām vien ar to, ka no turienes kādreiz ir cēlējis ķēniņš Dāvids. Pravietis Mīha raksta, tu Bētleme Efratā, sīkākā no jūdas saimēm, no tevis man nāks tas, kam jākļūst par valdnieku Izrēlā. Viņš cēlies no laiku sākuma, no mūžības dienām. Var jau būt, ka vienīgais jūds, kurš tajā mirklī pa īstam noticēja, ka nāk kungu kungs un ķēniņu ķēniņš bija Herods, kurš tik ļoti pārbijās no šī mazā, tikko piedzimušā bērni, ka lika nogalināt visus gadu un divus vecos bērnus tajā apkaimē. Bet jūdi zinādami šos pravietojumus, zinādami šo notikumu,
vienalga netica. Viņi nespēja pieņemt un saprast, kā tas ir iespējams. Ka Dieva dēls, kungu kungs un ķēniņu ķēniņš, kaut kas tik liels un prātam neaptverams, var ieejāt Jeruzalemē sēdēdams uz vienkārša, nastu nesēja dzīvnieku uz ēzelīšu muguras. Pravietis Zaharija, līksmo varena ciānas meita, klaigā Jeruzalemes meita, redzi tavs ķēniņš pie tevis nāk, viņš taisns un glābējs, pazemīgs uz ēzeļu jāj, uz ēzeļmātes kumeļu. Kristus pasludināšana, Kristus piedzimšana, viņa dzīve un viņa mokpilnā nāve pie krusta. Šajā vietā es varētu nolasīt visu 22. psalmu, un mēs soli pa solim atkal izdzīvot lielās piekdienas notikumus. Redzi, suņi mani aplēnkuši, ļaundarbi bars mani apstājis, tie plosa man rokas un kājas varu saskaitīt visus savus kaulus. Tie skatās uz mani un vēro mani, tie dala manas drēbes savā starpā un par man apģērbu met kauliņus. Kā tas var būt? Ka visvarenākais pasaulē, tas, kurš ar vienu vārdu radīja zvaigznes viņu bezgalīgajā skaitā, ka tas, kurš ar savu gribu nolika robežas jūrām, tas, kurš nosaka, kur pūst vējam, ka viņš dzīvo šādu ciešanu pilnu dzīvi un mirst pie krusta. Visi Jesajas 53. Nodaļa šķiet sīka un smalki katram stāsta, kāpēc tas ir noticis. Kāda ir bijusi tā cena, kas ir jāmaksā par mūsu grēkiem, par mūsu pārkāpumiem? Kādēļ Dievam nebija cita risinājuma, nebija citas izējas, kā pašam nākt un mirt pie krusta? Satriekts un sists, viņš pat neatvēra muti, kā jērs uz kaušanu novests, kāvs pie cirpēja, kas mēma un nevar pat muti pavērt. Šķiet, rakstos viss bija aprakstīts. Pravietis Jesaja bija tā grāmata, ko studēja viena no pirmajām jaunieši, kad viņi sāka iet uz sinagogu un studēt rakstus. Un tomēr viņi neredzēja šajā apsolījumā to galdnieku dēlu, kur kopā ar diviem slepkavām sit pie krusta Golgātas kalnā. Bet tad, kad Jēzus jau bija uzcēlies no mirušajiem, pat tad viņa mācekļi, tie, kas ar viņu bija 3 gadus kopā dienā staigājuši, vēl joprojām viņā redzēja atbrīvotāju no Romas varas, vēl joprojām viņa nespēja saskatīt savu personīgo glābēju. Tad tie, kas bija sapulcējušies, viņam jautāja, kungs, vai tu šajā laikā no jauna uzcels Izrēlam ķēniņu valsti? Un tas bija viss, ko viņi bija sapratuši. Viņi neredzēja cauri rakstiem Jēzus pasludināšanu jau viņu vārdā vien.
Latviešu valodā mēs viņu saucam Jēzus. Ebreju valodā viņu vārds ir Ješo. Un tieši tāpat ir tulkots, pareizi sakot, nevis tieši tāpat ir tulkots, bet tieši tāpat skan vārds vecajā derībā, ko latviešu valodā mēs tulkojam pestīša. Jau vecajā derībā Dievs teica, rādi mums kungs savu žēlastību un savu pestīšanu dod mums. Mēs varētu tulkot šo pantu arī, rādi mums kungs savu žēlastību un savu Jēzu dod mums. Dievs ir teicis, es izliešu savu garu, es izliešu savu žēlastību, es visiem rādīšu savu pestīšanu, es visiem rādīšu savu Ješo, Jēzu. Un ar to visu tomēr bija par maz. Jūdi nespēja aiz... Viņi nespēja ieraudzīt Dieva spēku aiz tā vīra, kurš iedams uz Golgātu kripta zem savu krustu smagumu. Viņi nespēja ieraudzīt Dieva godību Jēzum mirstot pie krusta vispazemojošākajā no tajā laikā zināmajiem nāves soda veidiem. Viņi nespēja pieņemt to, ka tas, kas ar vienu vārdu ir radījis pasauli, mācījās runāt kā mazs bērns. Tajā laikā jūdiem bija vecās derības raksts ar Dieva apsolījumu. Kas ir mums? Mums ir vecās derības raksti ar Dieva apsolījumiem un jaunās derības raksti ar šo apsolījumu piepildījumu. Katrai no šīm rakstu vietām, kuras es citēju no vecās derības, es varētu saukt līdzās jaunās derības rakstus, kur tas ir piepildīts, tas ir apstiprināts. Jūdiem ar vecās derības rakstiem bija par maz. Kā ir mums? Lai mums pietiek ar veco derību, kas apliecina, un jauno derību, kas to apstiprina. Lai Dievs katru mums svētī, ka pie mums patiesi piepildās tie vārdi, kuras mūsu kungs teica savā evaņģēlijā, tad nu ik vienu, kas man apliecinās cilvēku priekšā, arī es apliecināšu savu debesu tēvu priekšā. Āmen.
Arī šodien mums divkalpojums ir nedaudz atšķirīgs no ierastās kārtības, jo arī šodien pēc divkalpojuma tiešraides mums būs kristības un iesvētības. Ir vēl kādi no Alfas kursa jauniešiem, kuri šodien tiks kristīti un iesvētīti un pievienosies mūsu draudzei, un tādēļ ticības apliecība un divkalpu un vakarēdienu iesvētīšanu un saņemšanu notiks jau pēc divkalpojuma tiešraides. Tādēļ tagad mēs turpināsim ar kopīgu lūkšanu, kurā arī jūs esat aicināti pievienoties. Uz katru lūgumu atbildot ar vārdiem Kungs apžēlojies. Lūksim. Kungs Kristu, Tu nokāpi no saviem debesu augstumiem, Tu atteicies no savas debesu godības, lai parādītu savu mīlestību uz katru no mums. Tev nebija par grūtu, Tu neturēji to par apvainojumu kļūt par vienu no mums. Tu izdzīvoji visu tādu pašu dzīvi, kā dzīvojam katrs mēs. Tu mācījies runāt, Tu mācījies staigāt, Tu mācījies visu, ko mācās bērns. Bet Tu piepildīji savu misiju, Tu piepildīji savu uzdevumu līdz galam. Tu nomiri pie krusta mūsu pārkāpumu dēļ. Nav lielākas dāvanas, ko kāds savam tuvākajam var dot. Nav lielākas mīlestības, kā tad, ja kāds atdod savu dzīvību par savu brāli. Tu rādīji mums piemēru, kā mīlēt. Tu rādīji mums piemēru, kā paklausīt. Vadarīji mūs šajā ceļā. Dari, Kungs, pilnīgus mūsu nepilnīgos centienus Tev sekot. Dari pilnīgu mūsu kalpošanu, dari pilnīgu mūsu ticību. Mēs lūdzam un saucam uz Tevi, Kungs, apžēlojies. Mēs pateicamies Tev par šo dienu, par draudzi, kurā varam svinēt divkalpojumu. Mēs pateicamies par katru, kurš ienāk šajā dievnamā, un lūdzam par tiem, kur paiet tam garām, pat neatskatās, neapstājās un neaizdomājās. Mēs lūdzam Tevi, Kungs, māc mūs, kā iet un viņus uzrunā. Kā aiznest viņiem šo vēstu par piedošanu Jēzu Kristu. Mēs lūdzam par mūsu draudzes mācītājiem Ivaru un Jāni. Mēs lūdzam, Kungs, par katru šai draudzē piederīgu, par visiem tās kalpotājiem. Mēs lūdzam par tiem mūsu brāļiem un māsām, kuri ir kādās grūtībās, kādās slimībās un atkarībās. Mēs lūdzam par Raivo, Lauras, Ludvigas un Ievas pilnīgu dziedināšanu. Mēs lūdzam atjauno, Kungs, viņos spēku, ticību un paļāvību uz Tevi. Mēs lūdzam Tevi par Artūra atgriešanos. Mēs lūdzam pēc Tavas aizsardzības un svētības Aigaram, Alīnai. Mēs lūdzam, Kungs, par mūsu draudzes bērniem, par visiem tiem, kuri meklē Tevi. Mēs lūdzam par ģimenēm, par tiem, kas kādu apstākļu dēļ ir vientuļi, par tiem,
kuri nezin, kur atrast mieru un piedošanu. Mēs lūdzam un saucam uz Tevi. Šajā dienā mēs īpaši gribam Tevi lūgt par Valdi, par viņu ģimeni, par viņu mammu Edīti, tēvu Jāni, par audžmātu Noru, tantēm Ģertrūdi, Zelmu un Mildu. Mēs liekam, kungs, šo ģimeni, šo dzimtu tavās rokās. Mēs lūdzam par tiem, kuri ir bijuši iepriekš. Mēs lūdzam par tiem, kas dzīvo šobrīd un par tiem, kungs, kur nāks pēc tam. Svētīšo tavu dzimtu, svētīšo ģimeni, kungs, lai tavs vārds tajā patiesi tiek turēts cieņā. Mēs lūdzam un saucam uz Tevi, kungs, apžēlojies. Mēs lūdzam par to zemi, kurā Tu mūs esi līdzis. Mēs lūdzam par mūsu Latviju, par Latvijas evaņģēlisko luterisko baznīcu, par visiem tās kalpotājiem, par Tavu baznīcu ne tikai šeit Latvijā, bet arī visā pasaulē. Par tiem, kas paliek ticībā līdz galam, par tiem, kas neatkāpis no Kristuma teiktā jā vārda, par tiem, kas ir gatavi mirt, bet nenodot uzticību viņam. Mēs lūdzam par visiem laimīgajiem un visiem nelaimīgajiem. Mēs lūdzam par tiem, kas tiek vajāti un viņu vajātājiem, par tiem, kas tiek apspiesti un par viņu apspiedēji. Mēs lūdzam par tiem, kuriem šķiet, ka viņiem šīs lūkšanas nav vajadzīgas nemaz, un par tiem, kuriem šķiet, ka viņiem šīs lūkšanas ir vajadzīgas visvairāk. Katrs par sevi mēs lūdzam, par savu grēku piedošanu, par savu vietu debesu valstī. Mēs lūdzam un saucam uz Tevi. Daudz, kungs, ir mūsu lūkšana, daudz ir mūsu vēlme, daudz ir mūsu pateicība. Visu, ko neesam izteikuši vārdos, to visu, kas degtiņi deg mūsu sirdīs, un to visu, ko pat sev baidāmies atzīt, mēs liekam tajā vienā lūkšanā, ko mums ir mācījis, un ļāvis lūgt Tavs dēls. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Amen. Jūs varat uz mirkli apsēsties. Arī turpmāk mūsu dievnams būs atvērts katru trešdienu no 6 līdz 8 vakarā, katru svētdienu no 10 līdz 2 dienā. Mūsu tieši dievkalpojuma ieraksti būs atrodami gan sociālajā tīklā Facebook, gan sociālajā tīklā YouTube. Mēs turpināsim vienoties kopīgās lūkšanās, un jā, katru vakaru 9:00 ir šī kopīgais lūkšana laiks, kad mēs lūdzam vai par kādām aktuālām lietām, vai par vienkārši viens par otru,
ar mieru sirdī par savām ģimenēm. Rīt 7:00 vakarā būs kārtējais vīru vakars. Turpināsies arī Bībeles stundas, bet viena lieta vienlaikam mēs beigsim, jo mums ir tāda iespēja, mēs beigsim šīs dievkalpojumu tiešraidi. Mums ir iespēja atgriezties savos dievnamos, ir iespēja ievērojot šīs drošības normas piedalīties šeit klātienē, tādēļ šī būs pēdējā šādu formātu tiešraidi no Baltezera baznīcas. Es gribu pateikt paldies visiem tiem, kuri cauri krīzes laikam sekoja mums, kuri klausījās, kuri lūdza par mums. Pateikties visiem tiem, kuri ar saviem ziedojumiem atbalstīja mūsu kalpošanu, jo bez tā visa šeit nekas nenotiek. Jūsu lūkšanas, jūsu aizlūkšanas, jūsu ziedojumi un paļāvību uz to kungu ir tā, kas mūs uztur pie dzīvības, kas mūs uztur kalpošanu. Paldies tiem, kas piedalījās klātienē. Pēc nelielas pauzes mēs turpināsim ar kristībām un iesvētībām un svētā vakarēdiena liturģiju. Paldies tiem, kuri palika mājās mūsu drošības dēļ. Lai Dievs jūs visus bagātīgi sveitī. Mēs noslēgsim ar dziesmu no mūsu dziesmu grāmatām ar numuru 221 Nāku es.